Kristapa, kādu laiku neesam runājuši ar tevi kameras priekšā, kā pagaidām ritas treniņu process līdz šim no decembra jau esam sākuši, no jau februāra vidustojas? Nu, jūs jau mani esat aicinājuši, mums jau, kā jau zināt, vienmēr ir daudz un dažādas pārmaiņas, vienmēr ir līdz ar to atkal esam atgriezušies, ka jums gribat arī mani paaicināt un tā, bet nu, ko es varu teikt? Gatavojamies kā parasti, gatavojamies. Bija viena nometņa jau apvienotas Arabu Emirātos, tagad esam šeit Turcijā. Pirmā nometa, var teikt, palido ļoti ātri un arī daudz bija noilgojušies, vēlmēr arī bija liels pārtraukums. Mēs it kā decembrī jau savācāmies uz pāris nedēļām, bet vienalga tomēr siltajā zemē mēs esam savādāk trenēties un ļoti laba apstākļi bija dzīvošanai, trenēšanai, esam vispār un tāpat arī šeit, kad mēs esam viena nedēļa un arī apstākļi viena no labākajiem šeit ir un tādā ziņā viss ir noilgojušies, gatavojās, protams, pirmssezonas vienmēr nav paši vieglākās dienas, ir treniņas spēles, praktiski bez atpūtas, bet nu, šīs ir tas laiks, kad ir jāieliek visas tās lietas, lai sezonas sākumā pilnībā būtu gatava. Tu ļoti daudz treneris esi piedzīvojis, kas ir tas futbols, ko mēs varam sagaidīt šajā sezonā? Nu, pagaidām vēl grūti būs teikt, ko mēs vēl precīzi gribam sagaidīt, tomēr tikai ir otrais mēnesis un arī netik daudz vēl draudzības spēles ir aizvadīts. Un, lai gan arī mums sastāvs ir saglabājies, protams, tas treneri tā vīzija un kā grib spēlēt, ir tomēr katram trenerim ir atsevišķi un vēl ir kaut kādas detaļas, kuras vēl apmēram līdz galam arī nav īstiem viss skaidrs, bet tas ir arī normāli, no tas ir noteikti treniņa procesā. Es domāju, vēl vajadzīgs tāds pārbaudes spēles, lai arī spēlētāji, arī tagad mums arī daudz spēlētāji gan izlidoja mikrotraumām ārā, arī kaut kur pazūk kaut kādā spēles ritmā, līdz ar to arī nav treniņos, taktiskajos treniņos nepiedalās, arī tur kaut kāds informācijas vakums viņiem pazūd, bet nu, pagaidām pamazām viss sāk atgriezties un kad būs pilnā sastāvā, tad arī tā informācija arī tiks ātrāk jau, var teikt, iesūkt iekšā un es domāju, tad arī vieglāk arī būs pašiem spēlētājiem gan treniņos, gan spēlēs. Un es domāju, pirms paša sezonas jau vairāk arī varēs redzēt to īsto treneru rokrakstu, kādā mēram, ko man grib spēlēt. Jums tāds trio tagad izveidojies treneru, Marek noteikti ļoti sen zini, vari pakomentēt, kāds ir, kā ir ar viņu strādāt un arī galvenais treneris Simo, kāds ir, kā jums tas mazais kolektīvs veidojas? Nu, ar treneriem, protams, zinājām, kā jau tu minēji, Marek ļoti sen, esam spēlējuši viens pret otru. Esam bijuši arī dažādos amplua, kad viņš ir bijis galvenais treneris Liepājā un es esmu bijis visu brīdi galvenais treneris vai vietas izpildītājs šeit Rīgā. Tāpat esam kopā mācījušies pro kursos, zinām viens otru ļoti labi, ir katram kaut kāda pieredze uzkrājusies, apmaināmies kaut kādām tur interesantām, varbūt arī stāstiem no viņa puses un mēs no šai, no šā puses. Simo Valak arī, protams, nav svešs cilvēks pagājuši, ka tomēr Audā jau bijis, zina Latvijas futbolu un arī jau iepazināmies iepriekšējo gadu, protams, strādājot un iekšā būtu vairāk detaļas, bet es kaut kas cits nekā vienkārši sarunājoties uz ielas un pāris frāzēm, tā kā ir ļoti interesanti, viss pozitīvi notiek, nu, viss tāds sportiski vienmēr, viss grib arī darīt arī kaut kādas lietas ne tikai uz laukumu, bet arī ārpus laukumu uzturēt savu formā tādā ziņā un principā tas kontakts mums ļoti ātri radās un tādā ziņā es nojums pagaidu uz doto brīdi, mums var teikt labi saprotamies. Ok, paldies. Paldies.